Re, viss ēters ir te! Lai saņemtu atzinumu par atbrīvojumu no valsts valodas prasmes pārbaudes, Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrā līdz šodienai pieteikušies 22 pacienti. Smagas psihiskas saslimšanas gadījumā viņiem pārbaudījums nebūs jākārto. Bet jau gada nogalē pie psihiatriem vērsās cilvēki, kuri šādu izziņu gribēja iegūt bez jebkāda pamatojuma. Turpina Aika Ince. Lūk, šādi izskatās atzinums, ar kuru pilnībā vai daļēji cilvēku atbrīvo no valsts valodas prasmes pārbaudes. Psihiatri tādus var izsniegt visā Latvijā, Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrs trīs vietās galvaspilsētā. Centrā Veldre līdz šim atzinumu saņemšanai pietiekušies daži. Taču jau gada nogalē psihiatru kabinetu durvis vēruši līdz šim neredzēti cilvēki, kuri interesējās tieši par atzinumu. Ja tie ir mūsu pacienti, jo kas ir ārstējušies pie mums, jo mēs viņus zinām, tas ir viens stāsts, bet parādījās arī atsevišķi pacienti, kas atnāk vienkārši uz vizīti, bet nu, viņiem absolūti viņi neatbilst šai diagnozei, ja, un nu, attiecīgi arī viņiem nav nekādas iespējas šādas atzinumus saņemt. Psihiatri norāda, ka diagnoze tiek noteikta tikai pēc ilgiem izmeklējumiem, magnētiskās rezonances un psihodiagnostikas. Atbrīvojuma iemesls ir smaga diagnoze. Tas ir demences, tā ir šizofrēnija, ja? Tā ir smaga garīga atpalicība, ja? tās ir nopietnas saslimšanas. Ja? Un, protams, kad viņas nu, nevar ne nosimulēt, ne izlikties, arī, protams, mēs šīs diagnozes ir noteikti atbilst kritērijiem noteiktiem, plus ir vajadzīgi vēl dažādi papildus izmeklējumi. Tas nav neirozes, tā nav veģetatīvie traucējumi, tas nav izdegšana, bet tās ir smagas šīs te psihiatriskās diagnozes, kuru pacienti ir tiesīgi saņemt šo atzinumu, kā viņi ir atbrīvojami no eksāmena. Centra vadītāji atgādina, ka smagā diagnoze ar laiku var ietekmēt gan spēju vadīt auto, gan nesāt ieroci, kas, piemēram, apsardzē strādājošiem var nozīmēt darba zaudēšanu. Tas iet e-veselībā, tas parādās dokumentācijā un jebkuras citas atļaujas tiks izskatīts, vai ar šādu diagnozi vispār ir atļaujams un pielaižams vai kā vadītājs, vai kā, teiksim, tur ieroču atļaujas, vai kādā, teiksim, apsardzes firmā, kas arī visticamāk nebūs šī te atļaujas. Tā kā, protams, tas ļoti ierobežo. Izziņa ir par maksu, tās sagatavošana maksā no 25 līdz 55 eiro. Ārstiem tā ir papildu slodze un ne visi gatavi paralēli daudzajiem pacientiem vēl pieņemt tos, kas pieskās uz atbrīvojumu. Rīgas psihiatri saņemtos pieteikumus sāks izskatīt mēneša vidū. Visus atzinumus stingri uzraudzīs un jebkurā brīdī to pamatotību var pārbaudīt Veselības inspekcija. Aika Incēns, Kupču, Latvijas televīzija.